Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām apustuļa Pētera 1. Vēstulē, 3. Nodaļā, no 8. Līdz 15. Pantam. Un beidzot, esiet visi vienprātīgi, pilni līdzjūtības, brāļu mīlestības, sirds iejūtības, pazemības, neatmaksājiet ļaunu ar ļaunu, lamas ar lamām, bet tieši otrādi dodiet svētību, jo jūs esat aicināti, lai iemantotu svētību. Jo kas grib dzīvi mīlēt un redzēt labas dienas, lai attur mēli no ļauna un lūpas no viltus runām, lai novērš no ļauna un dara labu, lai meklē mieru un pēc tā dzenas, jo kungs uzlūko taisnos un uzklaus viņu lūkšanas, bet kunga vaiks ir vērsts pret tiem, kas dara ļaunu. Kas gan jums varēs nodarīt pāri, ja jūs dedzīgi tieksieties pēc labā? Pat ja arī jūs ciestu taisnības dēļ, jūs esat laimīgi, bet nebīstieties no tiem, kas jums liek ciest, un nesatraucieties. Svēti godājiet Kristu kā kungu savās sirdīs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā mūs esi pūcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Pētera pirmā vēstule ir viena no tām nedaudzajām grāmatām jaunajā derībā, kurā ir skaidri un nepārprotami formulēts kristīgās ticības galamērķis, jeb piepildījums. Proti, tā ir dvēseles pestīšana. Lai kā mēs katrs šobrīd saprotam vārdu dvēseli, mums jāceras, ka šis jaunās derības vārds psihē ir tulkojams arī kā dzīvība. Savukārt šī vārda nozīme ir cieši saistīta ar darbības vārdu psiho, kas nozīmē pūst. Cilvēks, kurš pūš, tātad elpo, ir dzīvs. Viņš ir, viņš eksistē. Dvēseles pestīšana tātad vienlaikus ir mūsu eksistences, mūsu dzīves pestīšana. Un tā mums patiešām ir nepieciešama, jo cilvēka dvēselei šajā pasaulē nebūtu neklājis viegli. Dzīvība, dzīvošana, eksistēšana, kā mēs to zinām paši no savas personīgās pieredzes, ir visnotaļ apgrūtināta ar dažāda veida ciešanām, dažāda veida pārbaudījumiem. Līdz ar to varētu iedomāties, ka pestīšana attiecīgi nozīmē visus šos pārbaudījumus, visas šīs grūtības atcelt, paņemt nost no mums. Jo tad taču dvēselē būtu vieglāk, dzīvot būtu vieglāk. Taču pestīšana to nenozīmē. Cilvēka dzīves pestīšanu neveido ciešanu un sāpju iztrūkums. Interesanti, ka jaunās derības vārds pestīt jeb glābt nozīmē arī dziedināt, darīt veselu, darīt viengabalainu. Tātad nevis no cilvēka vienkārši kaut ko atņemt, padarīt nebijušas kādus cilvēciskās pieredzes un realitātes aspektus, bet darīt cilvēku vienotu, darīt cilvēku viengabalainu, lai tie dažādie destruktīvie spēki, ar kuriem viņš saskars dzīves laikā, lai tie dažādie procesi, kuros viņš iesaistīts dzīves laikā, lai tie nespēja viņu izārdīt,
lai tie nespēj viņu sadrumstalot, lai tie nespēj viņu izkaisīt. Pestīšana drīzāk nozīmē dvēseles kvalitatīvu pārveidošanu, lai tā spētu, nu tā jēgpilni, ar prieku un pateicību šajā pasaulē pastāvēt. Lai kāda šī pasaule brīžiem arī būtu. Un varbūt liekas paradoksāli, taču dvēseles veidošanās, šīs kvalitatīvās pārtapšanas procesā, kā reizi ciešanām un pārbaudījumiem ir liela nozīme. Jo tieši tā ir visspēcīgākā motivācija dvēselē neapstāties, virzīties, aktīvi meklēt iespējamos risinājumus. Tieši ciešanas un pārbaudījumi ir tā visspēcīgākā motivācija. Un risinājumi ir. Bet tie ir ļoti dažādi. Mēs cenšoties tikt galā ar savu dzīvi, patiešām atrodam ļoti dažādus risinājumus. Dažādus gan pēc satura, gan pēc kvalitātes, gan pēc iedarbības arī dzen. Laikam jau viens no tādiem visizplatītākajiem un vispopulārākajiem ir tūlītēja baudījuma gūšana ar dažādu ķīmisku vielu starpniecību. Lai pēc iespējas ātrāk tad remdētu sevī to radušos stresu, lai pēc iespējas ātrāk, tā sakot, anestezētu savu dvēseli. Un, protams, izplatītākās vielas ir alkohols un dažādas narkotiskās vielas. Ļoti iedarbīgs risinājums un vienlaikus ļoti bīstams. Jo, kā mēs zinām, ilgtermiņā var izrādīties postošs un nāvējošs. Tikai tā momentānās iedarbības dēļ cilvēki parasti ignorē iespējamās tālējošās sekas. Jo tūlītējais efekts ir iespaidīgs. Psihiatrs Abrahams Tverskis grāmatā Atkarīgo domāšanu raksta, tūlītējs baudījums ir nozīmīga atkarības daļa. Nogaidīšanu atkarīgie nespēja pieņemt. Atkarīgais domā par nākotni tikai mirkļos, nevis gados. Kad atkarīgais dzer vai lieto narkotikas, viņš domā par tūlītējām sekām, par tīksmi, par eiforijas izjūtu, par atslābumu, par aizbēgšanu no realitātes un iespējams par miegu. Šis efekts ir jūtams jau dažas sekundes vai minūtes pēc alkohola vai narkotika ieņemšanas. Un šīs dažas sekundes vai minūtes veido atkarīgā laika izjūtu. Aknu ciroze, smadzeņu bojājumi, darba zaudējums, ģimenes izjukšana un citas nopietnas sekas rodas ilgstoši lietojot alkoholu vai narkotikas. Un visticamāk neparādīsies pēc dažām minūtēm. Un tādēļ atkarīgo prātā tās vienkārši neeksistē. Lūk, liek piebilst, ka šādi pseido risinājumi beigās jau cilvēka dvēseli padara vēl slimāku, vēl neveselāku, un beigās cilvēka dzīvi saplosa vēl vairāk. Bet ir arī cits risinājums, citi risinājumi, netik izplatīti un netik populāri. Piemēram, nevis no tā stresa un emocionālajām sāpēm bēgt, bet šīs sāpes izjust. Šīs sāpes pieņemt, tās izturēt, ļaujot to radītajai pieredzei transformēt dvēseli, līdz tā atrod iekšēju, garīgu resursu, kas to dara arvien stiprāku, atvērtāku un mīlošāku. Es reiz lasīju tādu interesantu lietu, ko es nebiju aizdomājies pirms tam, ka treniņu vai citādu fizisku aktivitāšu rezultātā
cilvēks kļūst muskuļotāks tādēļ, ka palielinātas slodzes apstākļos pārplīstot muskuļu mikrošķiedrām, organisms mēģina tās sadziedēt šo ievainojumu, šo savainojumu sadziedēt un veidojas tādi kā mikro rētaudi, kā rezultātā pieaug muskuļu masa un apjoms. Ja jau parasts muskulis aug caur sāpēm, slodzes iespaidā saplīstot un sadzīstot, vai ar cilvēka dvēseli nevarētu būt līdzīgi? Grūtības, sāpes, zaudējums, dziedināšana un atjaunošanās. Tas ir dvēseles brieduma ceļš. Tas ir dvēseles brieduma cikls. Ar katru ciklu, ja tas ir izturēts līdz galam, cilvēks kļūst aizvien pieredzējušāks un mīlošāks. Un līdz ar to spējīgāks dzīvot jēgpilnu, piepildītu, mērtiecīgu dzīvi par svētību sev un citiem. Šķiet, Nīče esot sacījis, ka tas, kas cilvēku nenogalina, padara viņu stiprāku. Ja viņš ar to domāja arī dziedināšanu un atjaunošanos, tad viņam noteikti ir taisnība. Tikai ejot šo brieduma ceļu, īstenojot šo ilgtermiņa risinājumu, mēs pamazām tuvosimies tam Pētera vēstulē izteiktajam pamudinājumam, beidzot, esiet visi vienprātīgi, pilni līdzjūtības, brāļu mīlestības, sirds iejūtības, pazemības. Viņš saka beidzot, jo pēc visa, kas iepriekš rakstīts, viņam tomēr beigās ir vēl dažas lietas, ko viņš gribētu piebilst. Vai arī varbūt viņš saka beidzot, ar to norādīdams uz galamērķi, uz piepildījumu. Respektīvi, vienprātība, līdzjūtība, brāļu mīlestība, iejūtība un pazemība, spēja sniegt un dāvāt svētību, tas ir cilvēka dzīves, cilvēka eksistences, viņa dvēseles piepildījums. Tas ir tas galamērķis, kas mums beidzot, beigās ir jāsasniedz. Un acīm redzot, to arī nozīmē pestīšana. Sākotnējo sašķeltību aizstāj vienprātības pieredze, sākotnējo vienaldzību aizstāj līdzjūtība, cilvēku nīšanu brāļu mīlestība, sirds nocietinātību un augstprātību, iejūtība un pazemība. Tā ir mūsu dvēseles dziedināšana, tās transformācija, tās pestīšana. Visa dzīve, un vēl pāri par to, ir nepieciešama, lai cilvēks varētu īstenot to, kas šeit ir ielikts tajā vienā īsā teikumā. Un kā jau sacīts, nevis vienkārši dzīve, bet dzīve ar grūtībām, sāpēm, zaudējumu, dziedināšanu, atjaunošanos. Jo tikai tā mūsos notiek ilgtermiņa pozitīvas pārmaiņas. Tikai caur šādu grūtu pieredzi, dažkārt ļoti grūtu pieredzi, tikai tā cilvēks mācās būt atvērts svētības, jeb visa labā saņemšanai, un pamazām kļūst spējīgs to sniegt arī citiem cilvēkiem. Tikai tad, kad viņam ir visa šī visnotaļ grūtā dzīves pieredze. Tikai caur šādu pieredzi mainās mūsu skatījums uz pasauli un vērtējums par tajā notiekošo. Kas gan jums varēs nodarīt pāri, ja jūs dedzīgi tieksieties pēc labā? Tas izklausās kā tāds retorisks jautājums, uz kuru tai paredzamai atbildē būtu jābūt nu neviens. Nu neviens nevarēs jums nodarīt pāri,
ja cilvēks dedzīgi tiec pēc labā. Bet vai tā ir? Cilvēki ir spējīgi darīt viens otram pāri visdažādākajos veidos, visdažādākajos brīžos, ar visdažādāko motivāciju. Vai tiešām tas, ka mēs dedzīgi censtos darīt labu, vai tad neviens nevarētu mums nodarīt pāri? Šajā pasaulē neviens nekad nevar būt pasargāts no pāridarījumiem no līdzcilvēku puses. Un tomēr šis jautājums izskan kā retorisks, kā tāds, uz kuru atbild ir zināma. Un tad atliek secināt, ka jautātājs šeit neaplūko to ārējo pusi, bet viņš runā par to iekšējo izjūtu, par to iekšējo attieksmi. Redziet, ja cilvēks ir sasniedzis savas dvēseles, savas dzīves pestīšanu, proti, ja viņš dzīvo vienprātībā ar sevi, ar Dievu, ar līdzcilvēkiem, ja viņš ir līdzjūtīgs, mīlošs, iejūtīgs un pazemīgs, kur šādam cilvēkam var nodarīt pāri? Jā, var nodarīt viņam pāri ārēji. Taču sirds dziļumos šajā cilvēkā pašā taču mājo miers, klusums un labvēlība. Viņā nav kaislību, kaut kādu egoistisku stāvokļu, kurus kāds varētu aizskart, izaicināt un iekustināt tos. Jo sapratīsim, ka pāri darījums jau kā tāds tiek izjusts vien tad, ja tam izdodas manī aizskart, norezonēt ar kādiem iekšējiem, neatrisinātiem ievainojumiem. Bet ja manī viss ir sadziedēts, ja manī šo ievainojumu nav, tad man arī nevar aizskart. Tur nekas nerezonē no tā ļaunā, ko man cenšas pateikt vai likt man justies kaut kā. Līdz ar to iekšēji dziedināts cilvēks neizjutīs tos mēģinājumus viņu sāpināt kā pārdarījums. Viņš spēs mierīgi dzīvot arī tādā pasaulē, kur citi varbūt uzskatīt par ciešanu pilnu. Citiem vārdiem atpestīts cilvēks uztver šo pasauli ar mīlestību un līdzjūtību, jo tie ir viņa sirds pamatstāvokļi. Varētu pat sacīt, ka mēs raugāmies uz pasauli ne tik daudz ar acīm, bet ar sirdi. Un kāda ir mūsu sirds, tādu mēs redzam arī pasauli. Ja mūsu sirds ir dziedināta un mīlestības pilna, mēs tādu redzam pasauli. Ja mūsu sirds ir sašķelta un sāpināta, mēs tādu redzam pasauli. Nu labi, pat ja jūs arī ciestu taisnības dēļ, jūs esat laimīgi, respektīvi svētīgi. Ir pārliecināts vēstules autors, jo, kā mēs to secinājām ilgtermiņā, ciešanas var izrādīties daļa no risinājuma, ja vien mēs necenšamies no tām izvairīties. Bet, ja vien tās pieņemam, izjūtam, izturam un tādējādi pārvaram, pārspējam. Taču, lai tā varētu notikt, tur beigās, mēs izdzirdam vienu priekšnosacījumu. Svēti godājiet Kristu kā kungu savās sirdīs. Citiem vārdiem, grūtību izjušana un izmisums ir tikai puse no risinājuma. Tā ir tikai puse no motivācijas tiekties kaut ko mainīt savā dzīvē uz labu. Ir vajadzīgs vēl kaut kas. Ir vajadzīga Kristus pieredze. Ir vajadzīga Kristus klātbūtne. Un šeit varētu piesaukt luteriskās teoloģijas to specifisko terminu bauslību un atgādināt, ka ar bauslības pasludinājumu vien pestīšanai ir par maz. Tas, ka mēs ieraugam problēmu, tas, ka mēs ieraugam un sākam apzināties savu nožēlojamo stāvokli,
ar to būs maz līdzēts, ja mēs nebūsim izdzirdējuši evaņģēliju, mīlestības pasludinājumu. Ja mēs nebūsim izdzirdējuši to apsolījumu, ka labais ir iespējams, ka žēlastība ir reāla, ka tā attiecas arī uz mani, un ka vienīgais, kas man jādara, ir jāatveras tai, jāpieņem tā, un tai jāļaujas. Tur ir vajadzīga arī šī pieredze. Ja Jēzu Kristu mēs esam ieraudzījuši, izjutuši un uz sevi attiecinājuši Dievu labvēlību, tad jā, tad visa šī pieredze kopā, gan mūsu ciešanas, gan mūsu pārbaudījumi, gan Dieva mīlestība, visa šī pieredze maina mūsu sirdi. Mūsu skatījumu uz pasauli un vērtējumu par tajā notiekošo maina ne tikai sāpju un ciešanu pieredzi. Ja ir tikai un sāpes vien, nu tad dažkārt cilvēks drīzāk nocietinās. Bet pozitīvai dvēseles transformācijai ir nepieciešama arī patiesas mīlestības pieredze. Un tas nozīmē, kamēr mēs nevairāmies no realitātes, lai cik skarba tā būtu, kamēr mums ir svarīga Kristus klātbūtnes pieredze, un mēs cenšamies savās sirdīs to paturēt un to nosargāt, mēs varam būt droši. Mēs esam atpestīti cilvēki, kas dodamies pretī aizvien pilnīgākai un pilnīgākai savas pestīšanas pieredzēju. Āmen.